atvainojos, man bija pasūtīts tās zupas brigādē. A, jā, tās zupas. Te būs 20 cilvēkiem, kā gribējāt, puses, puses. Paldies. Savāds. Jā. Jūs varētu man iedot saulītas lūdzu? Es nežu. 20 cilvēkiem vajadzēs. Nu, droši vien pietiks. Kur man viņa cilvēks? Te kaut ko iekšā. Šitam? Nu, tai, vai kabatā. Jā, es jau šitam. Nu, davai. Jā. Gotavs. Paldies. Esi lēdus. Jā. Es atvinies, es varētu man padot saulītas. Viņš vairāk, kad būs 20 cilvēki. Nē, tu jau ir. Nu, tev kādā tu nekas. Paldies. Dien, es atvinojos, mums bija tās zupas celtniekiem. Te būs 20 cilvēkiem, kā prasiet. Jā, paldies. Puses sanā. Jūs varētu man padot saulēts? Nu, viss droši vien nevajadzēs. Kabatiņ jau tie. Nu, pēdējā. Jā. Paldies jums. Jūs varētu man padot lūdzu saulēts? Pietik? Nu, pietiks, jā. Tik te kabatā var. Jā. Labā. Jā, un paldies. Kur kabatā? Te? Jā. Jā, paldies.